Līvānu novada domes sēdē 28. janvārī deputāti vienbalsīgi apstiprinājuši novada pašvaldības 2020. Gada budžetu. Pamatbudžeta ieņēmumi plānoti vairāk nekā 13,647,000 eiro, bet izdevumi gandrīz 14,268,000 eiro. Šī gada pašvaldības budžets pārsniedz pagājušā gada budžetu par vairāk nekā 4%. Turklāt šogad budžeta samazinājums nav paredzēts nevienā no pašvaldības iestādēm vai struktūru vienībām. Diezgan liela daļa no šī gada budžetu mēs liekam tādās lietās, kur palīdz pašvaldībai ietaupīt līdzekļus. Un lielu vērību konkrēti pievērsīsim ielu apgaismojumā, iestāžu apgaismojumā, modernizācijai, LED gaismekļu ieviešanai ar vienu mērķi, lai iekonomētu pašvaldības līdzekļus. Arī šo to darīsim ekoenergizācijas paaugstināšanai, siltummezglus pārbūvēsim un ar vienu domu, lai samazinātu izdevumus pašvaldībai. Lielāko daļu ielu pārbūves projektu pašvaldība pabeigusi jau pagājušajā gadā un atzīst, ka šogad darbu skaits šajā jomā ievērojami sārucis. Kā dažas no apjomīgākajiem šī gada ielu būvdarbiem, pašvaldība min baznīcas ielas pārbūves noslēgšanu, apgaismojuma ierīkošanu Prēļu, fabrikas un parka ielu rajonā, kā arī Ubaglīča rajona ielu un to apgaismojuma atjaunošanas uzsākšanu. Paredzams, ka tuvāko gadu laikā vērienīgas pārmaiņas sagaidīs Līvānu pilsētas pussala starp Daugavu un Dubnu. Šogad, līdz ko tiks veikta tehniskā projekta ekspertīze, pašvaldība tur uzsāks pirmos būvdarbus, reljefa līdzināšanu, kā arī teritorijas atbrīvošanu no apauguma un vecajām pamestajām ēkām, lai tur izveidotu rekreācijas zonu. Mēs saprotam, ka mums pašvaldībai nekad budžetā nebūs to līdzekļu un arī Eiropas Savienības līdzekļus ir grūti šādiem mērķiem piesaistīt, bet mēs mēģināsim vairāk gadu garumā sakārtot šo vietu Līvānu pilsētā, lai Līvānu novada iedzīvotājiem un viesiem būtu interesanti tur aiziet, būtu interesanti tur atpūsties un baudīt dabu. Izmaiņas būs arī pašā Līvānu novada domes ēkā. Ir ļoti liela pārbūva šeit saistībā ar vienas pieturas aģentūru, kur varam ministrie dot finansējumu, un mēs sakārtosim, pārkārtosim šobrīd arī struktūru. Kabinetu sistēma izmainīsies, arī valsts iestādes dažas ir pārorientējušas. Šeit notiks liela remonta tieši iekšā, šobrīd tehniskais projekts jau ir gatavs. Novada domes budžeta apstiprināšanas sēdē tika aktualizēts arī pašvaldības transporta līdzekļu nolietojums. Nepietiek naudas autotransportams, kuru es atceros, kaut kur 15 gadu atpakaļ bija ļoti slikta situācija. Tad mēs pierādījām, ko nozīmē ar vecu transportu, cik tas izmaksā mums remontēt, un tad deputāti piekrita, mēs atjaunojam, un ņemot vērā tās vajadzības, ka ļoti naudas vajag Eiropas fondus, lai to apgūtu, visu laiku mēs atkal esam šo te transportu un autobusus, mēs esam nolietojuši. Tas ir viens no tādiem sāpīgiem jautājumiem, kuri arī pievauk tieši skolēnu pārvadājumi, un mēs ļoti daudz tieši no sava transporta, ko citas pašvaldības nedara, tieši sporta skolas. Būtībā mēs savām skolām arī ekskursijas pilnīgi nodrošinām, gandrīz nodrošinām. Zinu, ka mēs, ja viss normāli līdz gada beigām, ne tikai tos trīs vienības nopirksim, divas vieglās automašīnas un autobusu, bet es domāju, ka vēl vienu autobusu mēs spēsim, ja ne kaut kas tā nepamainīsies. Dažādi uzlabojumi iecerēti arī izglītības iestādēs, piemēram, Līvānu pirmās vidusskolas ēkai, kuras remontdarbi pabeigti pagājušo gadu, šī gada budžetā paredzēta modernizēta bibliotēkas aprīkojuma iegāde un velo novietņu uzstādīšana pie skolas. Arī šī gada budžetā pašvaldība atvēlējusi līdzekļus uzņēmējdarbības motivēšanai. Notiks konkurss uzņēmējiem Līvānu novads var. Novada iedzīvotājiem, kas vēlas tirgot savus audzētos zaļumus un dārzeņus, šogad Līvānu pilsētā tiks izveidoti tam piemēroti apstākļi, ierīkojot zaļo tirdziņu.
Līdztekus jau iepriekš minētajiem darbiem Līvānu novada pašvaldība šogad paredzējusi līdzekļus arī citām aktivitātēm, piemēram skolēnu dalībai Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkos, veselības veicināšanas un slimību profilakses pasākumu īstenošanai, Līvānu stikla zīmola popularizēšanai un attīstīšanai, kā arī citiem mērķiem. Sīkāka informācija pieejama portālā jēkabpilslaiks.lv, kur publicēts paskaidrojuma raksts par Līvānu novada pašvaldības šī gada budžetu. Sandra Pēgļkāne, Evelīna Elksnīte, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.